Reizi gadā uz trim dienām Vidus Anglijas pļava pārvēršas par daļu no Latvijas. Plīvo Latvijas karogi, skan latviešu valoda, tiek dziedāts un dejots līdz pat rīta gaismai, nogurušās kājas atpūtinot turpat Telšu pilsētiņā. Jāņu festivāls ir svētki visai ģimenei. Tā ir arī vieta, kur satikt savējos. Ikdienās netiekamies, bet reizes gadā mēs atbraucam šeit un pavadam laiku kopā. Pēc šitām trim dienām mēs izrunājam visu gadu garumā, visu piedzīvoto. Mums ir ļoti liels draugu loks, kā jūs redzat, jā? Kā saka, mums gan lietuvieši arī jā, klāt. Latvieši, krievu tautības valodas. Cilvēki. Un Anglijas iedzīvotāji, jā. Nē, esmu sagatavojusies, taču nākamgad gan ņemšu līdzi gan savus suņus, gan savu telti un visus savus draugus. Es teicu, vai tu gribi braukt? Un viņa trīs mēnešus apakaļ teica, nu es nezinu. Nu beigās viņa izdomāja. Un mana mīļā meita Marta ir šeit. Uz svētkiem, lai svinētu ar mūsu kopā. Atbrauc speciāli no Latvijas. Atbrauc speciāli no Latvijas. Šeit nav vodu. Cēlā izbaudīt visu vakaru līdz 4 no rīta. Bez moskītiem. Ir arī tirdziņš, kur līgotāji var gan labi paēst, gan iegādāties dažādas latviskas lietas, arī vainagus. Mēs bijām rēķinājušies, ka tiešām būs daudz ko darīt. Man kundze ir sapinusi nu jau apmēram 50 līdz 55 puķu vainagus, un es pats ar savām rokām esmu nu, uztinis nu jau kādus 30 ozola vainagus. Lielbritānijas latvieši Jāņus kopīgi svinējuši ir kopš trindas gadiem. Mēs bijām ļoti maz, vai ne? Tikai dažos simti. Un nebija tik daudz ģimenes. Vai jūs arī kādreiz svinējāt trīs dienas? Ne, trīs dienas neesam gan nekad svinējuši, ne. Vienu dienu, vienu dienu. Vai jūs arī ar teltīm svinējāt? Nē, telts nebija. Cilvēki tikai sabrauc un faktiski viņi brauc arī vakarā mājās. Savs stūrītis ir sporta spēļu un novusu cienītājiem, īpaši padomāts par bērniem. Bērniem gribējām parādīt, kas ir Jāņa latviešu dzimtā, latviešu valodā. Jā. Nu, es jau esmu trešo gadu te, braucu šeieni un Kristīne otro gadu. Jā. Un es domāju, ka tā būs mūsu tradīcija, ka katru gadu braukāsim. Jā. Šitas pirmais gads, kad mēs esam Straumēnos, paliekam teltī pa nakti. Un kā mēs jūtamies šodien? Brīnišķīgi, ne? Tev patika teltī gulēt? Skrien tur lejā spēlēties, skrien pastaigāt uz augšējo nodaļu, tur, kur bērnu visādi pasākumi. Bet viņiem te ļoti patīk, jā, vispār non-stopā visu laiku skraida apkārt, jā. Taču tie, kuri Jāņu nakti nekulēja, varēja baudīt grupu Sudden Lights un Bruģis vienošanos kopīgās dziesmās. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.